Mūsu otrs sarunas viesis šorīt labrīt Latvijā ir Didzis Melbiks, Publikai LV redaktors. Mūsu saruna būs par Wikileaks. Wikileaks ir, nu, var teikt, kaut kāda līdzīga veida organizācija vai tomēr krietni atšķirīga. Nu, par vārdu brīvību viņi noteikti iestājās tieši tāpat kā Publikai LV. Es domāju, no Publikai LV viņi ļoti, ļoti stipri atšķirās Latvijā. Es domāju, Wikileaks būtu jāsalīdzina ar pietiek.com. Es teiktu tās Latvijas mini-Wikileaks variants. Tas, ko Wikileaks dara, ir viņi diezgan regulāri publisko lielu skaitu dokumentu, kurus kādā veidā viņiem piegādā, kas atklāja lietas, kuras iepriekš nav zināmas, dažādi e-pasti, komunikācijas starp politiķiem, uzņēmējiem, starptautiskā līmenī. Globālā līmenī, jā. Un parasti apjomi ir ļoti lieli. Tas, ko viņi tagad publiskos pamazām, tie ir vairāk nekā 2 miljoni e-pastu. Kā viņi to visi ir dabūjuši? Nu, runa ir par Sīrijas amatpersonu un drošības dienestu sarakstiem arī ar rietumiem, bet kā Wikileaks šos te e-pastus ir dabūjuši? Viņiem pašiem ir kaut kādi savi datorspeciālisti, hakeri, vai viņiem kāds tos vienkārši ir piegādājis, kāds sabotieris? Vai? Es domāju, daļai varbūt arī jā, bet pa lielam mans uzskats ir tāds, ka tas ir mīts, jo daudzas slepenas lietas viņas guļ vis kaut kur diezgan atklāti, un daudzi cilvēki ir gatavi arī runāt atklāti, kaut ko nodot kādam citam, atklāti izstāstīt. Šis patiesībā tas, ka Wikileaks iegūst šos dokumentus un nevis tradicionāla mēdija, tas ir patiesībā pliķis tradicionāla mēdija sejā. Tas nozīmē, ka tradicionāla mēdija ir zaudējuši uzticību cilvēku acīs, un cilvēki iet nevis pie New York Times vai The Independent vai tamlīdzīgi vai BBC, viņi iet pie Wikileaks. Un tad tradicionālajai medijai ir jāvaicā, kāpēc? Jā, bet tradicionālajai medijai ir tie, kuri pārpublicē pēc tam tos Wikileaks noplidinātos ziņojumus. Ar kādām organizācijām Wikileaks sadarbojās un kāpēc viņi izvēlās tieši tos un ne citus? Vai tev ir kāds? Nu, viņiem, protams, katru reizi tā sadarbība ir atsevišķa, un, protams, ka viņiem šie tradicionālā medija arī ir vajadzīgi kā kanāli, kuros izplatīt, jo tas, ko viņi iegūst, tie ir vienkārši dokumenti. Dokumenti paši par sevi nav stāsts. Tas, ko cilvēki grib dzirdēt, ir stāsts. Nu, kas tur īsti bija? Nu, viens nelasīs. Tie ir žurnālisti, kas to raksta, kas to veido, kas to pasniedz cilvēkiem tādā veidā, ka vienkāršais cilvēks, tu esi Tante Bauska, arī var saprast. Jā. Nu, Latvijā Wikileaks pamanīja tajā brīdī, kad tika pludināti ASV diplomāti ziņojumi. Tur parādījās arī Latvijas vārds un arī mūsu presa. Ik pa brītiņiem kaut ko no tā visa izvilka. Vai tavuprāt tā rezonance bija pietiekami liela, vai tur bija kāds nopietnāks skandāls, vai mūsu amatpersonas pietiekami adekvāti reaģēja? Kāds ir tavs vērtējums par to visu? Nu, nekādi jau milzīgi skandāli saistībā ar mums nebija. Tur bija tādi daži neglēmojoši fakti arī gan par mūsu valdību un gan vispār par diplomātiem kopumā. Mēs redzējām, ka diplomātu tās komunikācijas ne tik diplomātiskas ir, kā mēs reizēm iedomājamies. Viņi ir tādi paši cilvēki, kā mēs. Viņi sauc lietas īstajos vārdos arī bieži vien. Un tas, ko viņi mēģina pasniegt, reizēm tā, ka viņi runā publiski, tad viņi izsakās pilnīgi citādāk. Un man jau šķiet, ka tas ir lielākais iegums, ka mēs guvām iespēju ieskatīties tajās aizkulisēs, kurās mums saka, ka tur vienkārši tiem cilvēkam nav ko darīt, un mēs redzējām, kā ir gan, un mums ir interesanti paskatīties, ko viņi tur par zupu vāra. Nu, piemēram, pats interesantākais, kas tev varbūt no Latvijas Wikileaks failiem ir palicis atmiņā. Ja godīgi no Latvijas Wikileaks failiem man īpaši nekas tāds atmiņā nav, palicis man vairāk piesaistīt tie fakti arī, ko viņi bija atklājuši gan par karu Afganistānā, gan par karu Irākā, par to, ka patiesībā tas karš ir vēl briesmīgāks bijis nekā mums arī to oficiāli stāsta, ka tie paziņojumi vienmēr bijuši pietonēti par to, cik ir civilie gājuši bojā un tamlīdzīgi. Tas, man liekas, ir stipri svarīgāk. Mums tad vietēji kaut kas par kalvieti, kaut kas tā, tas ir ļoti lokāls, ļoti tāds mazas peripētijas manā skatījumā. Viens no skaļākajiem bija par to Apaču helikopteri, ko ASV armija bija izmantojusi, lai nogalināt teroristus, bet tur bija nogalināti žurnālisti. Jā, tur nebija vispār nekāda terorista, un tur bija pārkāpti visi starptautisko tiesību principi, kādi vien, manuprāt, bija iespējami tādā, kvazi kaujas situācijā uz tiem cilvēkiem vispār nebija jāšauj, un acīm redzot, šis materiāls bija noslēpts, un tā darīt vienkārši ir neētiski, nepareizi un arī pretiesiski. Cik nozīmīgi varētu būt šie e-pasti, kas tagad parādīsies par Sīriju? Es atceros, pirms nedēļas laikam parādījās pirmo reizi tā ziņa, un Julians Assange, Wikileaks dibinātājs un tā kā lielākā seja
teica, ka tie būs ļoti neglaimojoši rietumiem. Kas tur varētu būt tik ļoti neglaimojoši rietumi, ja tomēr iestājās pretvardarbības Sīrijā? Nē, tie atkal ieslēdzas tas, ka diplomātiski jā uz āru runājot publiskajā telpā, jā, iestājāmies demokrātie cilvēktiesības šie vārdi tiek atkārtoti, bet tad, kad lietas notiek pa īstam, tad, kad notiek biznes, tad, kad notiek darījumi, notiek lietas pavisam, pavisam citādāk. Tur noteikti izrādīsies tas, ka daudzas valsts un daudzas lielas kompānijas ir bijušas ar savu ķepu tajā lielajā zaptes burkā, jo arī tie visi ieroči, ko Asāda režīms lieto pret nemierniekiem, tie taču nenokrita no zilām debesīm. Tos kāds pārdot. Katra loda, kas tiek izšauta cilvēku, katra bumba, kas sprākst, tā ir nauda kādai korporācijai. Un jautājums ir, kas un kāpēc šos ieročus šim režīmam tirgo šajā situācijā. Un, manuprāt, ar Sīriju vēl ļoti svarīgi ir tas, ka tas ir šis mirklis, kad šī informācija izskanēs. Tur nekas vēl nav beidzies, tur vēl viss tikai vārās. Tur ir pilsoņu karš, iznākums nav zināms un iespējams, ka šie dokumenti noteiks iznākumu. Jā, tas ir tas, par ko ļoti daudz samatpersonas arī uztraucās, nu, ka šāda ziņojuma, šāda e-pasta publiskošana var arī atstāt negatīvas sekas. Kāds ir tavs viedoklis? Varbūt tas konflikts kļūst arvien asiņaināks. Ir lietas, ko mēs varam apmēram prognozēt, ir lietas, ko mēs nevaram prognozēt. Protams, arī žurnālists, kad viņš kaut ko publicē, nu, tiek domās par to, vai tas tā vismaz vajadzētu būt saskaņā ar preses ētiku, ka vajag domāt par to, nu, kādas varētu būt sekas, varbūt šo nevajag publicēt, varbūt visas tās detaļas nevajag atklāt, un cik es zinu, arī Wikileaks nu, nedaudz filtrē to informāciju, un arī sadarbībā ar tradicionālajiem medijiem tas tiek nedaudz vētīts, bet, protams, mēs nu, pilnībā izslēgt nevaram, ka pilnīgi nevienam nebūs skaitējums, bet es domāju, ka lielākais skaitējums, kas tiek novērsts ar šādu dokumentu publiskošanu, tas, ka nu, tiek novērsta nu, sabiedrības liela apmēra maldināšana, ka tiek stāstīts viens mēs par cilvēktiesībām demokrātiju, patiesībā mēs viņiem tirgojam ieročus. Ja? Nu, tā ir divkosība un tādas lietas. Nu, slēpt, un ne, tas nav pareizi. Wikileaks līderis, kuru mēs arī pirms brīža redzējām ekrānos, Julians Assange, Nu, arī tāda ļoti pretrunīga vērtējuma personība. Viņu lūdz izdot Zviedrijai par seksuāliem noziegumiem. Viņš šobrīd ir Londonā, slēpjās, nu ne slēpjās, bet patvēries ir Ekvadors vēstniecībā. Ko tu vari teikt par šo personību? Vai viņš ir tik balts un nevainīgs, kā varbūt izskatās, vai tā izdošana Zviedrijai varētu būt pamatota, vai tur varētu būt kāda cita iemesla, piemēram, sodīt par šo te dokumentu publiskošanu un iegūšanu? Ja, nu, vispirms par Assange kopumā viņš ir gan šīs organizācijas ieguvums, gan arī zaudējums. No vienas puses viņš ir tāda lielā sētās, lielais zibens novedējis. Ja kādam gribas kaut ko pakritizēt, brukt virso Wikileaks, tad viņš ir tas, kas to visu uztver, viņš par visu atbild. No otras puses, tas, ko daudz arī norāda, un tur ir liela daļa taisnības, ka viņš ir kļuvis pārāk daudz par Wikileaks. Wikileaks jau ir kļuvis par Assange, Assange ir kļuvis par Wikileaks un visu to padarīt tikai par viena cilvēka, teiksim darbību. Nu, tas nav gluži ideālākais variants organizācija, kura vēl tā kā it kā iestājas arī par demokrātiju. Runājot par apsūdzībām Zviedrijā, te, manuprāt, ir jānodala lietas, kas bieži vien tiek jauktas kopā. Viena lieta ir šis apsūdzības, tur, protams, šis tiesas process iet un to vajadzētu pēc iespējas ātrāk pabeigt, jo gan arī tās divas sievietes, gan arī Assange ir pelnījuši arī taisnīgu tiesu, kas nozīmē arī lietas izskatīšanu saprātīgā laika periodā. Otra lieta, ka viņa izdošana Zviedrijai, nu tur es uzskatu, ir reāli draudi, ka viņš pēc tam varētu tikt ātri tikt aiztransportēts uz ASV, ņemot vērā arī Zviedrijas rīcību citās reizēs. Nu, tā sadarbība Zviedrijām ar ASV ir diezgan cieša šādā ziņā. Un mēs zinām, ko ASV ir izdarījuši ar vienu no Wikileaks ziņotājiem. Arī, un starp citu, nu pat šajās dienās tikai no Ēģiptes atgriezās Zviedrijā viens cilvēks, kuru 2001. Gadā, īsi pēc 11. Septembrā, Zviedrija ļāva savā teritorijā CIP aģentiem sagrābt ciet, aiztransportēt uz Ēģipti, tur viņš tika turēt cietumā, spīdzināts un tā tālāk. Pēc tam Zviedrija, protams, atzina savu vainu un samaksāja kompensāciju, bet nu, to jau neviens nevar pilnībā cilvēkam kompensēt atšķirtību no ģimenes, spīdzināšanu un tā tālāk. Tā kā šeit vajadzētu ļoti uzmanīties gan Assangeam, nu, gan arī tiem, kas komentē, nu, jā, vajag izdot viņu Zviedrijai. Nu, kāpēc? Ja domājaties, Assange var taisīt intervijas, esot mājas arestā,
un Zviedrija nevar viņu pa video linku nopratināt. Nu, tas tā nedaudz smieklīgi, manuprāt. Didzi, saka lūdzu, tu pieminēji portālu pietiek.com un, teiksim tā, dokumentu publicēšanu Latvijā. Kā mums ir ar to vārdu brīvību, ar informācijas pieejamību, ja mēs skatāmies globālajā kontekstā, vai viss ir kārtībā, kā strādā mūsu žurnālisti, cik čakli un, un kāda ir situācija pie mums? Varbūt tāds īsts tavs kopvērtējums par to. Jā, nu pats personīgi es neesmu ļoti daudz strādājis Latvijā ar tādu dokumentu izprasīšanu no iestādēm un tomlīdzīgi, bet to, ko es zinu no kolēģiem, nu ir tāda lieta, ka no daudzām iestādēm dokumentus dabūt ir grūti un ir pat bieži gadījumi, kad arī tiesas, piemēram, pat prasa cilvēkiem, žurnālistiem maksāt par kopijām, kas ir pilnīgs absurds, vai arī, piemēram, daudz dokumentus negrib vispār ilgu laiku izdot. Un te nu es varu salīdzināt ar to, kas esmu pieredzējis Zviedrijā, kur ir pamata princips ir tāds, ka viss ir publisks. Un tad, kad kaut kas nav publisks, ka kaut kas ir jāslēpj, vai kaut kas ir kaut kādā dokumentā, teiksim, jāizsvītro, tas ir izņēmums. Protams, ir kaut kādi sensitīvie dati, ja, kurus ir jāizkrāsa un tamlīdzīgi, bet principā jebkurš cilvēks, ne tikai žurnālists, var dabūt principā jebkuru tiesas dokumentu, jebkuru lēmumu, jebkuru direktīvu, ko viņš vēlas, ja, un ja iestādi to nevēlas, tad viņiem ir jāpamato, kāpēc. Nevis tam cilvēkam jāpamato, kāpēc man tas vajadzīgs. Didzis Melviks no Vortāla publika LV, šajā rītā labrīt Latvijas studijā.